Projekta iesnieguma veidlapas aizpildīšanai gan saturiski, gan tehniski ir jāpievērš ļoti liela uzmanība, jo tas ir galvenais dokuments, pēc kura vērtēšanas komisija vērtēs projektu. Aplūkosim projekta iesnieguma veidlapas aizpildīšanu vienā no Eiropas sociālā fonda aktivitātē. Veidlapas titullapā ir jāizpild divas ailes. Pirmajā norāda projekta nosaukumu, kas nedrīkst pārsniegt vienu teikumu, un tam kodolīgi jāatspoguļo projekta mērķis. Projekta nosaukumam iesniegumā un pavaddokumentos jābūt identiskam. Un otrajā ailē norāda projekta iesniedzēja nosaukumu. Piemēram, šajā aktivitātē tas var būt izglītības iestāde vai pašvaldība vai Latvijas Republikā reģistrēta juridiska persona. Sadaļā 1A norāda pamatinformāciju par projekta iesniedzēju, tā juridisko nosaukumu, reģistrācijas numuru un juridisko adresi. Norāda informāciju par atbildīgo amatpersonu, vārds uzvārds ieņemamais amats, kā arī saziņas kontaktnorādes. Par atbildīgo amatpersonu uzrāda projekta iesniedzēja institūcijas vadītāju, kurš paraksta projekta iesniegumu apliecinājumu. Līdzīga informācija norāda arī par projekta iesniedzēja kontaktpersonu, kurš parasti ir projekta iesnieguma sagatavotājs. Tālāk jānorāda atbilstošais projekta iesniedzēja identifikācijas kods un tā institūcijas tips jeb nosaukums atbilstoši klasifikācijai. Šis klasifikators ir izstrādāts, lai noteiktu institūcijas darbības veidu saskaņā ar vispārējās starptautiskās ekonomiskās klasifikācijas principiem, un ar to var iepazīties uzņēmuma reģistra mājas lapā. Līdzīgi kā iepriekšējā sadaļā, 1B sadaļā norāda pamatinformāciju arī par sadarbības partneri, ja tāds projektā ir paredzēts. Ja projekta īstenošanā piedalīsies vairāk partneri, informācija norāda par katru partneri. Gadījumā, ja īstenošanā nav paredzēts piesaistīt sadarbības partneri, tad sadaļā ievelk svītriņas. Projekta apraksts sāks ar kopsavilkumu par projekta ietveros veicamajām darbībām. Kaut arī šī sadaļa ir veidlapas sākumā, lai nerastos kļūdas, šo sadaļu aizpild pēc visu pārējo sadaļu aizpildīšanas. Šeit sniedz visaptverošu, strukturētu un viegli uztveramu projekta būtības kopsavilkumu, norāda projekta mērķi un mērķa grupas, nosauc galvenās aktivitātes, norāda sagaidāmos projekta rezultātus, nosauc projektā īstenošanā iesaistītās puses un norāda projekta norises vietu un laiku. Nākamajā sadaļā norāda projekta īstenošanas vietas adresi, kā arī pašvaldību un plānošanas reģionu, kuru teritorijā īstenos projektu. Ja projekts tiks īstenots vairākos reģionos, atzīmē visus. Arī projektam pēc tā satura ir jānorāda atbilstošais vispārējās ekonomiskās darbības klasifikācijas kods. Problēmas apraksts ir vienīgā vieta projekta iesniegumā, kurā iespējams pārliecināt vērtētājs par projekta nozīmīgumu. Tas rakstāms tā, lai jebkuram lasītājam kļūtu skaidrs, ka izvirzītā problēma ir ļoti aktuāla. Pamatojumā projekta iesniedzējs sniedz atbildes uz šādiem jautājumiem. Kādas ir problēmas attiecīgajā jomā, kāpēc nepieciešams realizēt šo projektu, kāpēc projektā plānotās aktivitātes spēs visefektīvāk risināt projektā izvirzīto mērķi, kādi nepieciešamie resursi būs pieejami problēmas atrisināšanai un kas notiks, ja minētās problēmas netiks risinātas. Kad problēma ir definēta, apsver tās iespējamos risinājumus, kam būtu jāizriet no visiem iegūtajiem datiem. Līdz ar to, jo problēma būs labāk izpētīta, jo vieglāk varēs izstrādāt tās iespējamos risinājumus. Šajā sadaļā īs un kodolīgi definē projekta mērķi un norāda, kas projektā tiks sasniegts. Projekta mērķim jābūt atbilstošam aktivitātes mērķim. Plānojot projekta aktivitātes, projekta iesniedzējam ir nepieciešams apzināt un uzskaitīt visas veicamās darbības, kas vērsas uz projekta mērķa, plānoto rādītāju un rezultātu sasniegšanu. Aktivitātes numurē un uzskaita loģiskā secībā, kā viena darbība izriet no otras, kā pirmo vai arī pēdējo minēt darbību projekta vadība. Projekta iesniedzējs norāda precīzi definētus un izmērāmas sagaidāmos projekta rezultātus, strukturējot to tabulā atbilstoši veicamajām aktivitātēm, norāda atbilstošās aktivitātes numuru, nosaukumu un rezultātu. Vienai aktivitātei var būt vairāk rezultāti, kā arī vairākām aktivitātēm var būt viens rezultāts. Projekta iesniedzējs argumentēti pamato, kā projekts un tajā plānotās aktivitātes atbilst aktivitātes mērķim un kā projekta īstenošana dos savu ieguldījumu mērķa sasniegšanā.
Aizpildot šo tabulu, projekta iesniedzējs vadās pēc ministru kabineta noteikumos norādītā iznākuma rādītāja. Sniedzot mērķa grupas raksturojumu, jāievēro principi, kuri tika aprakstīti problēmas izklāstā, šajā gadījumā uzsvaru liekot uz konkrēto projektam atbilstošo mērķa grupu. Norāda pēc iespējas precīzāku mērķa grupu skaitu. Mērķa grupas vajadzību raksturojumā izmanto reālus faktus, statistiku, iepriekš veiktus pētījumus un normatīvos aktus. Trešajā sadaļā jāapraksta projekta īstenošana. Šeit projekta iesniedzējs raksturo projekta īstenošanas vadības kapacitāti. Kā tiks organizēta projekta praktiskā ieviešana un projekta vadība, raksturo projekta aktivitāšu īstenošanai nepieciešamo materiālu tehnisko bāzi, apraksta, kā tiks organizēta regulāra projekta īstenošanas progresa uzraudzība, kā tiks nodrošināta grāmatvedības uzskaite, projektā īstenotā personāla uzskaite un projekta dokumentu reģistrācija, aprite un uzglabāšana, kā arī sniedz aprakstu par projekta īstenošanā un administrēšanā iesaistīto personālu. Šajā punktā norāda plānoto projekta īstenošanas periodu pilnos mēnešos. Projekta iesniedzējām jānorāda, kā projekta īstenošanas gaitā sasniegtie rezultāti un iesāktie darbi tiks turpināti un uzturēti pēc projekta pabeigšanas. Projekta iesniedzējs apraksta sadarbību ar sadarbības partneriem. Kā tiks organizēta šī sadarbība, kādi būs mērķa grupas ieguvumi no šīs sadarbības un kā sadarbība ietekmēs finansējuma saņēmēja darbību pēc projekta beigām. Šajā punktā projekta iesniedzējs apraksta savu pieredzi paredzēto projekta aktivitāšu īstenošanā, norāda savu pieredzi ilgumu gados un sniedz īsu pasākumu aprakstu. Šeit jāapraksta, kā projekts ar tajā plānotajām aktivitātēm būs saistīts un papildināts ar citām Eiropas struktūra fondu īstenotajām aktivitātēm. Šajā sadaļā projekta iesniedzējs apraksta savu pieredzi, kas gūtu no iepriekšējā laika periodā izstrādātās vai no citām institūcijām pārņemtās labās prakses un jaunās pieejas, kādas atziņas ir gūtas un ko būtu nepieciešams turpināt un attīstīt, un norāda, kāda pieredzes apmaiņas pasākuma ir ieplānoti projektā. Projekta iesniedzējs norāda visus iespējamos riskus, kas var nelabvēlīgi ietekmēt, traucēt vai kavēt projekta īstenošanas gaitu. Projekta iesniedzējs riskus identificē, norāda konkrētās projekta aktivitātes, uz kurām minētie riski varētu attiekties, norāda riska līmeni un izstrādā pasākumu plānu risku mazināšanai vai novēršanai. Aizpildot projekta īstenošanas laika grafiku, katrai aktivitātei norāda tās īstenošanas plānoto laika posmu atbilstošos gada ceturkšņos. Ceturtā sadaļā par publicitāti norāda atbilstošos projekta informācijas un publicitātes pasākumus, kas tiks veikti projekta īstenošanas laikā, kā arī apraksta darbības, kādas tiks veikts, lai nodrošinātu informāciju un publicitāti par projekta ieviešanu un sasniegtajiem rezultātiem. Šajā sadaļā apraksta projekta īstenošanas un pakalpojumu nodrošināšanas vietu. Projekta iesniedzējs apraksta, kā projekts sekmēs informācijas sabiedrības attīstību un kā projekta ietveros tiks veicināta mērķa grupas iekļaušana informācijas sabiedrībā. Projekta finansēšanas plānā projekta iesniedzējs norāda kopējās projekta īstenošanai plānotās izmaksas pilnos latos, sadalījumā pa gadiem un finansēšanas avotiem, norādot kopējās izmaksas un kopējās attiecināmās izmaksas. Projekta budžeta kopsavilkumā nepieciešamās projekta izmaksas plāno, norādot plānoto izmaksu pamatojumu un nodrošināt to atbilstību projekta mērķim, plānotajām aktivitātēm un sagaidāmajiem rezultātiem. Pēdējā sadaļā projekta iesniedzējs sniedz apliecinājumu par savu gatavību un iespējām īstenot šo projektu. Sadaļu paraksta projekta iesniedzēja atbildīgā amatpersona. To var parakstīt arī projekta iesniedzēja atbildīgās amatpersonas pilnvarota persona, pievienojot attiecīgo pilnvarojumu. Datums, kuru norāda šajā sadaļā, nedrīkst būt vēlāks par projekta iesnieguma kopiju apliecināšanas datumu.